Šoreiz aplūkosim vienkāršu loģisko līmeņu pārveidotāju, kur iespējams izveidot, izmantojot N kanālu lauku tranzistoru. Kad šāds risinājums būtu nepieciešams? Šāds risinājums būtu nepieciešams, kad jums atšķiras, piemēram, elektrobarošana jūsu mikrokontroleram, un mikrokontrolera daļa ir 3,3 volts savukārt sensoram, vai arī, piemēram, reāla laika pulksteņa 5 volts elektrobarošana. Tas pat varētu būt arī LCD, piemēram. Un jums ir nepieciešams sūtīt datus pa vairākām līnijām, signālus padot. Šajā gadījumā apskatīsim I2C līniju, kur attiecīgi ir viena datu līnija, kurā atrodas šis loģiskā līmeņa pārveidotājs, un otra ir takts līnija, jeb SC līnija. Apskatīsim, kā tas tad strādā. Tātad, ja mēs apskatām, ka mikrokontrolers dod takts signālu, kamēr mikrokontrolers padod augstu takts signālu, otrā līnijas galā saglabājas arī augstu signālu līmenis 5 volti, kad mikrokontrolers padod zemu līmeni, nomainās uz 0 voltiem, to atkārtojot mēs redzam, tātad abās pusēs mainās līmeņi, otrādi, ja gadījumā tiktu dot no 5 voltu līnijas, šie takti signāli arī redzam, viss strādā, piemēram datu līnija, sensors mums sūta datus, mainās arī, skatāmies abās pusēs, tātad loģiski līmeņi, tad, kad ir augsts līmenis, labajā pusē arī kreisajā pusē augsts līmenis un otrādi, ja sūtām no kreisās puses, arī mainās dati. Tātad redzam, ka ļoti vienkārši ir iespējams izveidot loģisko līmeņu pārveidot. Jums ir nepieciešama vien katram loģisko līmeņu pārveidotājam, katrai līnijai divi augsti signāla līmeņu piesaistas rezistori pie takts līnijas vai piesaistas vienā galā 3,3 volts, otrā galā 5 volts, N kanāla lauku tranzistors. Un tālāk attiecīgi jāpiesaistot pie atbilstošām līnijām spiedpogas. Šajā gadījumā ir tikai demonstrācija, un voltmetrs, lai redzētu, ka loģiskie līmeņi mainoties vienā galā maina attiecīgi loģiskos līmeņus otrā līnijas galā un otrādi. Cerams, ka šis jums noderēs un radīs jaunas idejas, lai jums jaunas zināšanas tiekamies nākamajā reizē.